Tā, vēlreiz visiem laba diena, ielikšu tādu īso video, lai jūs ziniet, kad līdz vakaram mēģināšu sagrupēties, saņemt spēkus, jo ārā ir baigais karstums un es strādāju, bet mēģināšu sagrupēties un saņemties un uztaisīt video, jo šodien pie Garozas veikala riktīgi saķēros ar baptistu no Jelgavas draudzes, no Māter ielas, un saķērāmies tā riktīgi, kad skaidrs gāja pa gaisu, tā kā vēlāk uztaisīšu jums video.